Tonī, bet futbola virslīgas 9. kārtas spēles ar Mainietes Tukums 2000 Telms un Valmiera noslēgusies. Pēc spēles 2-1 par labu Valmierai. Uz preses konferenci Valmieras galvenais treneris Jurģis Kalns. Treneri, jūsu komentārs par spēli? Sākšu kā vienmēr paldies faniem, Valmieras faniem, kur bija tribīnēs un bija dzirdami mēroja šo tālo ceļu līdz Tukumam brīvdienā, kad laiks bija labs vismaz spēles sākumā un bija šeit tribīnēs un bija dzirdami, paldies viņiem. Ja par pašu spēli, tad uzskatu, ka spēlējam labi. Tā ir sevišķi pirmo puslaiku un otrā puslaika sākumu. Tiešām, bet kaut kā man atgādina šīs spēles tādu mūsu sezonu kopumā, kad tu uzbruc, negūst vārtus, negūst, un tad viens uzbrukums kaut kāds un ir. 1-1, kā izlīdzināja Tukums, un tad mums ļoti daudz tādas spēles, kur mēs šādā veidā dominējam, un kaut kur tā neveiksmi, kaut kāds viena maza kļūdiņa un ir ielaisti tie vārti. Tad šodien bija līdzīgi, un man ir ļoti liels prieks, ka mums izdevās ātri atgūties un gūt otros vārtus un izcīnīt 3 punktus, jo šeit spēlēt nav viegli. Sevišķi jau čaļiem pirms spēles teica, ka šitais sajūtas ir kā cietumā, esmu te bijis. Apkārt viss ir žoks, un kas tad cietumā ir jādara, ko cietumā dara, lai tev cīnās, ir jācīnās, savādāk būs grūti, par sevi ir jācīnās, un tieši tā arī šodien notika, šeit vienmēr bija, šeit vienmēr ir jācīnās, un Tukums to arī dara šeit, un tad nevienam vieglas spēles nav. Šīs ir Tukuma pirmais zaudējums šajā laukumā, šajā sezonā, tāpēc zinājām, ka šeit būs grūti, un tieši tā notika. Pirmajā puslaikā, kā jau minējāt, jums arī bija krietni vairāk momentu par pretiniekiem. Cik svarīgi bija šos momentus pārvērst vārtu guvumā un kā tie pirmie vārti jūsuprāt ietekmē maču otro pusi? Es domāju, ka jau mums ir katrā spēlē, ja mēs ņemam tā pirmās 15 minūtēs, mums ir kāds 100% moments, 1-2 citreiz pat, kurus, ja mums izdodas realizēt, tad spēle beidzas savādāk, bet šodien tie vārti arī cik grūti viņi nāca, teiksim tā, virsū vārtsargam, jo Žeremijs Klements uzskata, ka laba kombinācija bija, un Klementam jau bija jāgūst vārti, viņš uzsit virsū, un prieks, ka Varslavāns gūst savus pirmos vārtus Valmieras komandas labā, teiksim tā, kopš pievienošanai Valmierai, un bija pirmais pie bumbas. Un tāpat arī Jasons otrie vārti bija īstā vietā, apsteidza aizsargu tur, un savā stilā, teiksim tā, tos vārtus arī uzvaras atnestīja, arī viņam pirmie vārti, un prieks pa abiem šiem spēlētājiem, ka viņam ir izdevies atslēgt, teiksim tā, to vārtu virslīgā. Un kā jau minējāt, vārdi gan Varslavānam, gan Jasonam. Kas bija tā šīs dienas panākuma atslēga? Es domāju, ka tāda ticība sev mums ir jāsāk ticēt sev, mums ir jāuzticās. Pirmkārtām, es jau teicu, čaļiem pusi no uzvaras ir, ja mēs ticam paši sev, otra puse ir ticam partneriem un ar atdevi, ar baudu, teiksim tā, ja mēs izbaudām to spēli, ja mēs darām to, ko mēs varam. Mums šodien bija mazliet riskanti, ka mums visa trīnieks vidū, teiksim tā, bija tas ļoti spēlējoši un aizsardzības darbības. Viņiem nav spēcīgā puse, tad maziņu spiedienu viņiem uzlika, grib redzēt ļoti daudz labas aizsardzības darbības, bet redzējām, ka bumbu paņēmām pirmā puslaikā zem kontrols un ļoti labi bijām Tukumu, teiksim tā, izanalizējuši, zinājām viņu vājās puses un to arī izmantojam. Es domāju, tas bija noteicošais, kāpēc mums šodien izdevās, teiksim tā, izcīnīt 3 punktus. 3 punkti izdarīt, paņemt, galvenais darbs izdarīts, nākamā spēle 1. maijā pret Metu. Otrā tikšanās reize ar šo komandu šosezonu, pirmajā cīņā 2-0. Kā varat raksturot šo pretinieci, kas jāgaida, kas jāizdara, lai paņemtu vēl 3 punktus? Meta pirmām kārtām tā ir viņam jubilejas spēles, izbraukuma spēle mums, Haunas stadionā, kur mums nekad nav viegli. Meta ir jauna komanda un tieši tāpat kā mēs, nav stabilitātes, ir labas spēles, mijās ar vājām spēlēm un tas ir... Labas spēles mijās ar vājām spēlēm, bet es domāju, ka tur neviens no Metas spēlētājiem nebūs jāmotivē. Es domāju, ka būs pilnas tribīnes, jo Metai tomēr svētki, lai arī cik ļoti es necienītu Metu, bišķi tos svētkus mēs gribam viņam pabojāt tajā 1. maijā un nekādas dāvanas viņam nepasniegsim. Tukums 2000 Telms, 1-2 zaudējums savā laukumā pret Valmieras. Presses konferences Tukuma galvenais treneris Kristaps Dišlers. Treneri, jūsu komentārs par spēli? Jā, noteikti, ka šodien redzējām 2 dažādu līmeņu komandas. Jā, lai arī, cik bēdīgi nebūtu mājās, tik vāju spēli no mums es vēl šogad neesmu redzējis. Jā, par to noteikti jāatvainojas skatītājiem tie, kas ieradās. Par spēli, bēdīgi ir tas, ka viens sitiens vārtu rāmī, viens gols.
ka mēs pat necentāmies izejot, veikt kādas sitienas, kad aprāvās mums tie uzbrukumi, teiksim tā jau kaut kura līdz 16 bez sitiena. Ja? Nu, protams, kad pretinieks bija daudz ātrāks un otrā tāda smagā spēle. Ja? Pirmā bija ar RFS, otrā pret Valmieru. Nu, divas pilnīgi dažāda līmeņa komandas, ātruma ziņā, spēle bez bumbas. Tā mums vispār nebija šodien. Ja, tā kā esmu diezgan bēdīgs jau, kuro spēli pēc kārtas. Pēc 0-2 pret Audu teicāt, ka komanda devās laukumā šķietam ar domu, ka punkti paši atnāks no sevis. Toreiz vērojot spēli no tribīnēm, šodien atgriezāties pie komandas, vai komanda arī šodien, jūsuprāt, izgāja ar tādu atdevu, vai tomēr bija jūtama konkrēta uzlabojuma kopš pēdējās cīņas? Kaut kas pozitīvs? Kādi tur uzlabojumi pirms cīņas? Ja? Nu, mājās mēs spēlējam, mēs nevaram tik vienkārši atdot. Ja, tā kā šodien vismaz bija, redzējām, ja, pie 0-1 kaut ko mēs centāmies, gribējām gūt vārds, guvām viņus, ja, parādījās kaut kādas emocijas un varbūt tās tāda ticība pie tik bēdīgas spēles, ka mēs varam arī punktu paņemt. Ja, tā kā, nē, šodien bija, teiksim tā, nedaudz cita komanda un varbūt tās es daudz neredzēju no soliņa, kā no tribīnēm. Ja, tā kā skatīsimies video un analizēsim. Pirmo reizi šo zonu, otrais zaudējums pēc kārtas, nākamā spēle 2. maijā savā laukumā pret Liepāju. Viena spēle jau bijusi tur pret Liepāju uzvar šo zonu. Kas jādara un jāuzlabo, lai zaudējumi virkni nepaliktu garāk un atgrieztos panākumu taksu? Nu, noteikti, ka jāuzvar. Mājās spēlējam pret Liepāju, nu, labi zinām komandu. No viņiem var sagaidīt visu, ko. Jā, tā kā nezinām, ko sagaidīt. Jā, kādu sastāvu, kādu spēli. Tā kā gatavosimies noteikti, kad spēlēt savu spēli. Un, jā, pats svarīgākais būs noteikti, kad no puišiem gaidīsim to, lai būtu spēle bez bumbas. Tas ir pats svarīgākais.